Mums ir pasaules čempioni. Pasaules čempioni virtuālajā hokejā. Mēs esam labākie. Kāds noteikti joprojām skaita savus tulzumus, jo vajadzēja taču balsot. Vajadzēja balsot. Latvija apspēlēja pilnīgi viss. Iespējams, ka šo programmatūru, kas veidoja turnīru, veidoja arī tenisa lietpratēji, tāpēc, ka pārsvarā rezultāti bija 7 vai 6. Tāpēc iespējams, ka šo pašu programmu varētu pārcelt uz Wimbledon turnīru. Varbūt mēs arī varētu iebalsot virtuālo Wimbledon turnīru. Varbūt mēs varbūt Ostapenko un Sevastovu varētu iebalsot kā Wimbledon čempionu uzvarētāju. Bet labi, atlicam atpakaļ pie mūsu čempionu komandas. Nu, kas grib šo stāstu paturpināt, pateikšu tā, ka komanda vēl Rīgā nav atgriezusies. Šī virtuālā komanda turpina svinēt. Nu, kā saka, vienkārši valodā viņi dzer. No Šveices viņi pārbraukuši uz Vāciju, tur ir lētāk. Dzers nezin cik dienas, bet Latvijas hokeja federācija nolēmusi vairākus reizes sagatavot un tad vest mājās komandu tā kā pa grupām. Attiecīgi, sākot ar trešdienu, ja jums ir interesi, protams, nu tie gal galā ir pasaules čempioni. Ja jums ir interesi mēģināt sagaidīt lidostā, ejiet katru vakaru pulkstens 9:00 vakarē uz lidostu, aizbrauciet līdz lidostai. Nu, ja sanāks, trāpīsiet, ja nesanāks, nu ko, vainojiet paši sev. Beigalā mēs taču virtuālo hoķi vinnējam, vai ne? Bet tagad skatāmies raidījumu. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.